Eiro naudas zīmēm ar 23. septembri pievienojas jauna laidiena 10 eiro banknote. Turpmāk apgrozībā būs divi nedaudz atšķirīgi desmitnieki. Atgādinām trīs svarīgas jaunās banknotes drošības pazīmes. Pirmkārt, pretviltošanas josla. Apskatot pret gaismu, redzama tumša līnija, kas iestrādāta banknotē. Otrā izlaiduma banknotēm uz šīs joslas ir nomināla vērtības skaitlis un eiro simbols. Otrakārt, ūdens zīme. Apskatot pret gaismu, jaunajā banknotē ūdens zīme veido nomināla vērtības skaitlis un sievietes portrets. Treškārt, smaragdzaļais skaitlis. Pagrozot jauno banknoti, nomināla skaitlis 10 maina krāsu no smaragd zaļas uz tumši zilu, un tajā vērojams kustīgs gaismas efekts. Arvien aplūkojiet naudu un pārliecinieties par tās īstumu. Tā jūs sevi pasargāsit no viltojumiem. Eiro – mūsu nauda!